dinamika, lokanība, muzikalitāte un spēcīgums. Tā raksturojams breakdance deju sacensības, kas Madonā atjaunotas pēc 10 gadu pārtraukuma, šoreiz kopā pulcējot vairākās 150 dejotājus. Šodien šeit notiek Noisy Battle sacensības breakā. Ir atbraukušas vairākas komandas no dažādām Latvijas pilsētām. Sacenšās trīs dažādās kategorijās – beginners, kas ir iesācējis, semi-pro, vidējā kategorija un pro kategorija, kas ir augstākā kategorija. Pieredzi virs 4 gadi. Jā, un mums ir battle gan komandās, gan viens pret viens. Principā viņas tiek veidotas kā Latvijas mērogi, bet ir arī dejotāji no citām valstīm, no ārzemēm. Ir no Krievijas dejotāji, no Uzbekistānas. Tas ir augsts līmenis Latvijā, notiek priekš Latvijas augsts līmenis. Stiprākie Latvijas dejotāji šeit, vienu iesēdinājumu, protams, žūrijā, viņš ir arī Baltijās trīs dejotājs. Pasākuma līmenis ir salīdzinoši augsts, teiksim tā. Man prieks, ka ļoti daudz ir jaunieši, bērni, jo bērnu kategorija pašlaik Latvijā ir vispopulārāk pārstāvēta. Mums mazliet mazāk ir pro pašlaik, jo viņi ļoti daudz dodās dejot ārpus Latvijas, un līdz ar to viņi šeit ir mazliet mazāk. Tu vari izpausties, tas pats galvenais. Ja teiksim, jebkurā citā deju stilā vai nenoteikti, ir ļoti konkrēti noteikumi, kuros ir jāiekļaujās vai kā, tad šeit ir gluži otrādāk. Tad, principā, dejotājiem varētu teikt, ir uzdevums. Katra kustība varbūt ir pamat kustības, kuras veidot pēc savas orģināli, atraktīvi un, principā, tu veido savu personību šeit. Un robežu nav nekādu, absolūti. Tā kā tā iemesla dēļ būtu forši, nu, es ieteiktu noteikti darīt. Tad tās arī kā fiziskais, jo šeit tas fiziskais spēks ir pilna amplitūda arī. Nu, tev jābūt maksimāli labā fiziskā stāvoklī, lai izpildītu šos te kustības. Nu, te ir ļoti labi gūt pieredzi, un es domāju, nu, no kā te baidīties. Ja tev, piemēram, atnāks uz treniņu, tad tu pati iedrošināsies, un tad tu arī labāk sanāks un aizies. Nedrīkst tā kā vienu reizi nedēļā, tu, piemēram, aiziet kaut ko, tur jādara nu, daudz un intensīvi, lai tas vispār kaut kas izdotos. Jābūt drošam, tev tas ir jāparāda, tev jābūt jāpārliecinātam pašam par sevi. Dejotāji atzīst, ka, lai arī sabiedrībā valda stereotips, ka breakdance ir zaudējis savu popularitāti, tā nebūtu nesot. Dejotāju skaits palielinās, un to sagatavotības līmenis arī kļūst aizvien augstāks. Šobrīd līmenis ir pat augstāks nekā bija kādreiz, jo ļoti daudz ir informācija pieejama, kādreiz viņa nebija pieejama. Mums sūtīja kasetes, mēs braucām uz pasaules čempionātu, lai nopirktu kaseti, kur varētu dabūt informāciju. Šobrīd informācija ir ļoti daudz, un tāpēc šis stils ir ļoti pieejams tagad daudziem dejotājiem. Vienīgā problēma mums ir pašlaik, kad jaunatne ir īsti tāda mazliet savādāka nekā bija kādreiz. Kādreiz varbūt cilvēkiem pat patika smagāks darbs, tagad tas ir netika aktuāli. Patīk mazliet tāds vieglāks stils, tāds, nu, viss kaut ko vieglāk darīt. Būtiski, ka breakdance kopš 2018. gada iekļauts jaunatnes vasaras olimpiskajās spēlēs, un 2024. Gadā Parīzē tās debitēs olimpisko spēļu programmā. Ramons Zariņa, Haralds Grīnvalds, Vidzemes televīzija.